Vasara iet uz beigām un pilsētas svētki ir nosvinēti. Kā jums pagāja šī vasara? Mocījos ar kura roku. Nevarēju peldēt. Makšķerēt sanāca? Makšķerēt nevaru. Nu, kā ar vienu roku jau tev jāuzliek ir uz āķa kaut kas, ja vizulis jāuzliek, jānoņem. Un, ja tu noķer zivi, tad tev viņa jāpaņem. Nu tā, nu, tagad es kaut ko jau daudz maz varu. Tā kā man no jau pusotra, ne, divi mēneši man tas tādu zīmogu uzlika. Bet nu, tas viss ir sīkums, protams, jā. Ne, es priecājos vienmēr pa vasaru, un tagad es priecājos tagad ziet hortenzijas kolosāli, vai ne, un vēl visāds rudens puķis, un tikko mežā baraviks var griezt, cita ar vienu roku, nekas nav nekāda vaina. Tagad sēnes ir un tā. Es katru gada laiku baudu ar pilnu sirdi, ja? Un es tagad viss nepacītīgā gaida zinu ko, ka decembrī aizsals venta. Nu tad, lai tā venta aizsals ātri un labi ķerās ziemā vismaz. Paldies mums par sarunu, uz tikšanos. Paldies, uz redzēšanos.